Es atbildušu uz dienu jautājumu ar seriju. Pirmais jautājums, kas ir mīlējuši, teiksim, ar taro kārtīm un astru. Tā sāku es darot, ko 2009. gadu. Kas man sāka interesēt. Un tie konkrēti ar taro kārtīm. Astroloģija arī kaut kur ar to pašu laiku. Jo man bija interesi paša liela. Jo nav, teiksim, man tur tas spējas, teiksim, tādas jau tur var to, ko tur. Jā, tāpēc šis ir labs instruments, lai to, lai to realizēt. Jā, tāpēc tas tiešām reāli palīdz dzīves līdenes paredzēt kaut kāds notikums. Izmantojis datorprogrammu Z9. Vienkārši Z9. Protams, tagad baigi labi arī tas, ka ir ChatGPT, kas perfekti lasa visus tas taro kārtu astroloģiskus datus, tieši konkrēti astroloģiskus datus. Ne datumu. GPT nav tik advancēts, lai viņš spētu aprēķināt precīzi visus tos planētas stāvokļus. Salīdzinu, teiksim, ar pēc tam uz datorprogrammas, planētas nesakrīt ar šim ziņojumu. Tāpēc ChatGPT tikai datus lasa. Par saviem, ko es pateicu, to esi vienreiz nopublicējis sociālos tīklos. Tur viss bija pateikts. Otrais jautājums. Tad kāpēc es neesmu vēl precējies? Viņš jautājums, bet labi. Kā jau es arī rakstīju, tad tāpēc, kad man šis zīmogs apliecība neko daudz dzīve nedos. Man patīk brīvība, man patīk neatkarība, man patīk būt pašam sev noteicēt. Un tāpēc man šīs laulības nav tik svarīgas. Bet tas nozīmē, ka man nav svarīgas attiecības. To es nekad neesmu teicis. Jautājums ir tajā, kādā formatā tas ir. Man patīk kaut kas tāds neordināls, kaut kas atšķirīgs. To nosaka mans natāls čārts, teiksim, mans horoskops. Un, jā, tad es nedaudz atklāšu to, kas ir mans tas tā kā natāls čārts, kā tā mana dāma sauksim tā, var izskatīties, kad sastāļas. Konkrēti man. Venēra man ir strēlnieka. Tātad tas nozīmē to, ka man vajadzīga tāda, kas arī mīl brīvību, kas arī mīl neatkarību, kurai arī patīk noteikti noteicēt par savu dzīvi. Ja Venēra ir strēlniekā, tas nozīmē to, ka viņa jābūt līdzīgi tā kā man. Bet tie ir tikai 50%. Otru 50% ir, kas nosaka, ir mēnesis. Konkrēti vīriešu taro, astroloģiskās kartas. Mēnesis man ir Skorpionā. Jā. Kāpēc tā es rēģēju uz to? Tāpēc, kad Skorpiona pārvaldnieks ir Plutons. Plutons ir tāds, kam patīk viss sagraut, un pēc tam uzcelt no jauna. Tas nozīmē, ka
otru 50%. Tai dāmai būtu jābūt, man piemēram, dāmai būtu jābūt tāda, kas tāda nav tāda kā drāmā queen. Ja? Patīk nedaudz tā kā taisīt drāmu, ja? Tā kā tur. Nedaudz tādā kā Krievi saka, ka tā dziesmā bija par Natām dziedāja, ja? Tur tikai ģerska, ja? Nu tad nedaudz ģerska tādā, kas ir tādam nasty, angliski, ja? Tulkot var. Nu tā. Nu tie ir otra pēcskats. Nu tad, ja saliek šo kopā, nu tad tādā jau būtu jābūt. Ja? Bet tās, kas pārzina astroloģiju, es varu pateikt, varat ieskatīties manā datorčata pašas. Es pateikšu 09, 12, 85, 1985. Salīdziniet, skatieties, burieties, ja gribat, man ir nauda. Un tad tur viss redzēsiet, kā jūs ir pēc. Es tikai tā ieskicēju, kas tā būtu. Jā, tātad šie bija tie 2 jautājumi, ko es tā ātri gribēju pateikt par sevi. Tas, protams, nafig nevienu neinteresē, bet, nu, labi. Nu, tālāk. Viss. Thank you for watching.